Kas ir tas, ko cilvēki meklē no šīm mušmierēm, no apreibināšanās? Kas ir tas efekts? Vai tas ir kaut kas alkoholam līdzīgs, vai tas ir kaut kas psihadēlisks, vai varbūt tas nezinu, ir vienkārši tad rekomendācija, tad aizēja labāk paņem divus aliņus, nevis tos SN cīnies? Domāju, tad, ja mēs runājam par sarkano un pantēnu mušmieru, tad tiešām tas ir alkohola riebam līdzīgs stāvoklis. Tātad viņš tā arī tiek definēts. Un... noteikti vienkāršāk un kontrolētāk būtu iedzerot, es nezinu, kā jau saku, vai to aliņu, vai to konjaku, vai šņabi galgalā. Ja? Jo sēnēs jau nav tikai viena viela, tur ir ļoti daudz dažādu vielu kompleksu. Un pieņemsim sarkanā mušmīra pirmā sēna, kurā tika atrasts muskarīns. Un muskarīna viena no galvenām izpausmēm ir slikta dūša un vemšana. Un tātad fakts kā tāds, ka ja es lietoju sarkano mušmiru, es sagaidu šo alkoholu rēbam līdzīgo stāvokli, bet ja tur būs uzkrājies pietiekam lielā daudzumā muskarīns, tad pastāv iespēja, ka es bez rēbuma dabūšu arī sliktu dūšu, vemšanu, caurēju un cits veselības problēmas. Ja? Tā, ka būšu gan piedzēries, gan novējamies. Vai tas ir tas labākais un foršākais? Nezinu. Bet alkoholiķiem jau parasti arī šie divi apvienojās, tā kā tas jau tāds neparasts nebūs. Ja? Var jau būt, tā var teikt. Jā. Cik daudz indīgu sēņu ir jāpēd, lai būtu problēma? Klausītājs gribēja arī jautāt, tā kā zināt, vai ir bīstam, ja es esmu grozā ielicis šo te, piemēram, zaļo mušmiru, bet re, kur es attopos un izņem ārā, vai tas, ka viņi ir bijis blakus citām sēnēm, arī var tā kā radīt risku? Nē, tas nevar īsti, noteikti jā. Nē. Vienā grozā var būt viss kaut kas, ja jūs viņu šķirojat un tādā veidā inde no sēnes uz sēne pāriet. Tas nu gan skaidrs. Ja jūs savukārt šo sēni mēģināsiet garšot un garšot lielā apjomā, tad gan pieliekot pie mēles, mikologu neļauj samalot, saindēties nevar. Bet ja jūs sāksiet graust pa gabaliem nost, un tā un sanāks galā pietiekam liels apjoms, tad gan var rasties problēmas. Protams, to nosaka daudz faktoru, ko mēs nevaram pateikt. Kur tā sēna augus, cik liela, mums ir svarīgi, cik daudz tā inde ir iekš šīs sēnas. Bet principā, ja mēs runājam par indīgāko, jeb zaļo mušmiru, tad nāvīga var būt pat pus cepurīta no šīs te sēnes. Daudz nevajag, principā. Jā, man šai sakarā ir šausmu stāsts no dzīves, no pieredzes, ja? Kā mēs bijām arī, sēņot, bijām, kompānija Daugavpils apkārtnē, un tur tās zaļās mušmiras ir diezgan daudz, un pārbaudīja, bērni bija arī, ja? Un tāds 7-gadīgs puika bija, pārbaudīja, protams, groziņu, un atrada viņam te groziņā to zaļo mušmiru, izmetām ārā, un pēc tam mēs tur arī tā kopā gatavojām. Un pēc tam viens jāsās, bet interesanti, kur palika zaļās mušmiras kātiņš? Ja, jo tikpat labi redzīm varēja būt, ka, piemēram, par laimi tur, laikam, tas kātiņš tomēr nebija, jau tur viss beidzās labi visiem, ja? Bet tā sajūta īstenībā bija ļoti nepatīkama to brīdi, ja? Jo it kā joks, ja? It kā liekas, taču pārbaudīja, nekas tur tāds liekas nebija. At, ja, tas kātiņš tomēr ir palicis, un patiesībā tāds viens kātiņš, ja? Ja viņš kādam gadītos, tur arī tas jau varēja slikti beigties, ja? Tā kā tas, ka tie grozi ir jāpārbauda, ja? Un arī jums tajā grozā ir kaut kāda nesaprotama nolūzusi sēnes daļa, kur jūs nesaprotam, kas tas ir. Ja? Tas ir gan bērniem, ja? Gan varbūt arī jāpārbraud, ir vienmēr arī vecāki cilvēku salasījuši, kam varbūt tur slikta redze vai kaut ko, kas kaut ko tur nav pamanījis. Ja? Tā kā tas patiešām ļoti svarīgi. Tur pat nevajag bērnu un vecu cilvēku. Manējo grozu noteikti vajadzētu pārbaudīt.